Re, viss ēters ir te! Kā jau prognozējām panorāmā, Britu premjera ir izturējusi neusticības balsojumu. Par neusticības izteikšanu balsoja 306, bet pret 325 deputāti. Tātad ar 19 balsu pārsvaru Meja savu amatu saglabāja. Neusticības izteikšana tika rosināta vakar vakarā, kad mēs Brexit vienošanās piedzīvoja dramatisku sakāvu Vestminsterā. Un atkal esam sazinājušies ar mūsu korespondenti Briselē Ilzi Naglu. Sveiki, Ilzi, vēlreiz, ko šis uzticības balsojums premjerei nozīmē Brexit procesam? Jā, nu Meja noturējās amatā pateicoties Ziemeļīrijas unionistu partijas deputātu balsīm. Šī partija atbalsta Mejas valdību un iebilst pret Brexit līgumā panākto atrunu attiecībā uz Ziemeļīriju. Un tas nozīmē, ka Mejai atbalsta panākšana esošajam Brexit vienošanās variantam nemaz tagad nav kļuvusi vieglāka. Pēc uzticības balsojuma Mejai parlamentā teica, ka vēlas sākt diskusijas ar partiju līderiem, beidzot arī ar opozīcijas līderiem, lai tad meklētu izeju no Brexit strupceļa. Un gatava šīs sarunas sākt jau šonakt. Paklausīsimies lūdzu, ko Tereza Meja teica. Lūdzu video. But we must find solutions. Mums ir jārod risinājumi, par kuriem iespējams vienoties un panākt pietiekamu atbalstu parlamentā. Kā jau es teicu, mēs atgriezīsimies parlamentā pirmdien, lai piedāvātu papildināmu risinājumu un informēsim par turpmāko virzību. Parlaments ir uzticējies šai valdībai. Es esmu gatava strādāt ar visiem deputātiem, lai īstenotu Brexit un nodrošinātu, ka parlaments saglabā Britu tautas uzticību. Pirms var notikt jebkādas diskusijas par turpmāko virzību, valdībai ir skaidri jāpasaka, vienreiz un par visām reizēm, ka netiks pieļauts Brexit bez vienošanās un viss haos, ko tas nesīs. Vai es varu aicināt premjerministri apstiprināt, ka valdība nepieļaus Brexit bez līguma? Tikko dzirdējām, ka opozīcijas līderis Džeremijs Korbins sola, ka runās ar Meju tikai tad, ja mežonīgais Brexits tiks noņemts no dienas kārtības. Bet šobrīd noprotams, ka Meja to atsakās darīt, tāpēc Laura šodienas balsojums nav jaunas risinājumus nesis. Un nav pamata arī gaidīt, piemēram, ka Eiropas Savienība varētu piedāvāt kādus jaunus risinājumus. Atgādināšu, ka pret Mejas panākto vienošanos ar Briseli balsoja divas reizes vairāk deputātu nekā to atbalstīja. Un šiem te deputātiem bija atšķirīgi iemesli motivācija, kādēļ tie balsoja pret. Tāpēc pat gribot, mēs tagad runājam teorētiski, tāpēc pat gribot Eiropas Savienība nevarētu piedāvāt tik daudz dažādu atšķirīgu lietu, lai pārliecinātu šos te 230 deputātus. Tas ir jādara Terezai Mejai pašai. Laura.